Catalyst jau bija piemodusies. Un es tagad atkal braukšu uz Nīmegenu. Tagad jāredzēsim, cik īstenībā maksās otrās klases biļete. Jo tā pirmās klases maksāja 12 kaut ko tur. Un nu, varbūt nebūs uz puslētāk, bet nu, te jau redzēsim. Šī liekam bija otrā reize dzīvē, kad es dzēju Starbucks. Un es nezinu, ko viņi atšķirās no parastas kafijas reāli. Vismaz šī un tā, ko es karadzes dzēju, atceros, ka neko viņi neatšķirā. Tā kā pirms kam maksā, tur nenormāli ko nauda pa viņiem. Bet nu, ko es atstāju no kruasāna putiņiem, te lido putiņi drupači, tā kā lai ēd. Tātad reku nopirka biļeti, jāķip otrās klases, 8.26. Man tā kā pirms tam bija, cik bija, 12. Noparkoja reku Ričuku, un šitā ir Nīderlandē visur. Kroči tikko beidzot gribu aizlīdz tam tiltam, ko es rādīju iepriekšā bildē, no kurš es ieliekšu bildē atkal. Un reku tur bez žogs priekšā. Un atkārt nāksies ietekat šeit augšā un pat tur ieprom. Bišķi besīgi, bet nu... Tikai ir viena problēma, man liekas, ka pa šajien nevar tā aizvien. Reku priekšā ir tilts, tiltam jau pātu netiks, kur mašīnas iet un vispārējais. Es esmu tā domāju, būsim to redzēs. Jo arī viens Džeks, kurš tikko arī gāja pa turiem, pirms manī moši sanāca nofilmēt. Viņš arī, bet ja pat tagad uznāca pa kļaušanu, no aizgāju uz otru puču, negāju uz turien. Tā kā tas arī moši nozīmē, šis, ka tur nemaz nevar tikt. No, tomēr te var iziet, bet nu vai tieši pašam tiltam es esmu. Kroča esai vispār, tieši pa kur laikam nedrīkst. Jau tur kaut ko arī būvē, bet nu, paskatīsimies, kur es varēšu tā aiziet. Nē, nu, ir tikai jau moši, kur aiziet tur, jā. Bet tur visur bija cieni. Vai te jābaigais tilts. Šitais te, pirmais. Un šo nakari nereāli karsts. Vienīgas tagad reiz tikai to, ka te nekur nevar uzkāpt un tā tilt no šajienas. Un cipā kājām nav uzvērt vienīgais kaut ko šajā galā. Cerams, ka vispār tas ir arī gājējām, ko zin. Es pagainā vispār nevien tur gājāju, neredz, kas lēnām kustās, jo arī tam braukt tikai mašīnas. Es atkal esmu ļoti labi sagatavojies šīram karstam laikam. Man pavisai noteikti kāds ūdens līdz padzerties. Es cerēju notrīkst šeit, bet no visu veikali ciet. Es vienīgais arī iekūras bāros, klubos, prasīt nopirkt ūdeni, bet nu, es tur neiegāju. Nu, cerēsim, ka es drīz atradīšu kaut kādu veikalu. Un uz šito tiltu, kur nemaz nevar tikt, kur tie ir tāds prikols un augšā kamera stāv uz tāten. Tur visu tādi salikt, un tas jau tāpēc, ka tur būvniecība notiebē, kāpēc ten arī tāds ir vārds ciet un ķipa. Nu, tur galvenais ir vieta, kur tu var samaksāt, tad tu ķipa tieciešā. Tā kā gan rīzā, jebkurš tu var tīt tikai jāsamaksā, un kaut kā divēm tur izskatās visi. Un jā, re, kur ir trepīts, tepat tās tā kā ir tik šaukšā. Un tagad jau es redzēju, ka tur cilvēki arī brauc tričukiem un ietekājām. Bet nu, nebūtu tā vidi, ka neizskatās, lai gan tāpat ir saprast kājām, kamēr tu aizēji. Viss ir tilt. Un tiesa reāli viņam pāri vēl visu tur. Jā, viņš ir reāli garši. Diezgan būtu ko paijā, bet nu vismaz uzfilmēšu, ka tuvāk kādu ar foršu no tā tiltiņa. Arī, kur te patās ir Aldi veikals. Bet nu, vai viņš ir vaļā, es nezinu īsti. Bet nu, viņiem vajadzēja būt vaļā, ja viņš ir atvērts un mašīnas tur ir. Vairāks, tā kā nu, principi nezinu. Iet nopirkt ūdeni, un man iegūrīgi, ka es to neļābāju, bet nezinu, vai tur ir. Vai arī neiet, jo no, tas vēl kā bišķi gabals es turien un apakaļ. Man jau vēl aplaudīšu uz viņu ciet. Bet nu, labi ir es aiziešu, te jau redzēs. Ja kā es reku uz savu vai uz buļi, atkal buļi un guvās, nu nezinu, izskatās uz buļiem, jā reku ragviņiem. Bet tie tur čilo ēniņā, foršā aiziek bija padzēst ūdeni. Kādu ēnzi, varbūt kā būlim, ne? Nu, jāstrādā. Bet nu, interesanti, viņu gulēt nevar. Tas ir viss, ko tu dzīvē dari. Reku vēl viena piemiņas vieta. Tiem, kas ir bijuši, karojuši un miruši. Tas nozīmē, ka viņi tad bijuši šajā galā kaut kur, ja. Savu citu Amsterdamā ir
tāda vieta, kur ir pilns, tipa tādam ieģeļiem, ne, un sarakstīts, nu, kā tūkstošiem cilvēku bāri, kuri miruši. Tipa, tā kā tagad Ukrainā mirst vienkārši cilvēki, kuri vienkārši dzīvo kara laikā. Un, jā, tur ir forši tāds sieniņš sabūvēts un pilns ar tur vārdiem. Mēs vispār varat arī tagad kādu bildi parādīt jums. Un, ir arī doma, jā, kaut kad tur aizbraukt un uzfilmē kaut kādu foršu video, tipa tādiem tieskatiem. Un gribētu tas aizbūt uz tādu vietu. Bet, nu, tagad iešu līdz Aldī, cerība, ka viņš ir vaļā. Cerams, ka tur arī būs tos, lai gan nesmieni, ka aiziet uz to, lai kaut kur šeit, tā kā super īzi. Vispār, arī kur ir būriņi. Nebūs jau pirmā reize, kad es teicu tādā būriņā uz to. Tā es esmu gājis Rīgā, tā es esmu gājis Ventspilī, kad vienkārši vēl tā līdz mājā. Tā kā nu aiziešu uz būriņu, vajadzētu būt vaļā cerams. Bet nevar nolaist ūdeni, kas tāpat tūla. Jā, jūs zināt, cik forši ir tādā vietā, tipa, kur tev ne, nu, ir ēna. Tāpēc tā, ka es uz kauku, jeb cuik, braucam Andres mazais tiltiņš apakšā. Un kaut arī nereāli karsts, tiešā pat kā šodien, bet šī tādā vietā tev tā, tipa, nu, ir betona siens. Un viņas nesasilst, tāpēc viņas dod ļoti labu augstumu. Un jā, tur vēl ir ēna, tā kā ideāli vienkārši, kur stāvēt, jeb, nu, tipa, būt. Tādā karstā laikā, bet nu es tagad iešu šeit kaut kur līdz veikalam. Kroši nenofilmē, bet te bija zīme, tipa, ka pilsēta, nu jaunā pilsēta Lend, Kročes uz Lentenē. Cerams, ka staigoju pa būvniecības objektus, nenonākšu Mentenē. Bet tam Aldi jābūt vaļā, jo tur tikai braukā mašīnas un iet cilvēki, tā kā man ir paveicies, es viņu punktu paņemšu kaut kādu saldējumu. Es jau paņemšu saldējumu, paņemšu padzerties. Un tad iešu apakās tiltiņu, vispār forši kasēgu uz tiltiņu. Stilīgi. Šis jau vēl neliekas, kas ir Nīderlandē, liekas kaut kur citur. Žēl, ka es nezinu, vai tajā Lentenē ir kaut kas smuks. Tā varētu aiziet. Es tūpu man telefonu no internetas, tā es varu palūrēt pāris skatus un tās pilsētas, vai tur ir vērts iet, vai nav vien. Vērts iet, es esmu tieši tagad pie viņas. Bet no tāpat jau es, protams, ka neiešu. Saldējums nebija, ja bija tikai lielie iepakojumi, vai arī tie mazie, kur vairāk. Ūdens vēl nebija nekāds, nu, augstais. Es vienkārši paņēmu jogurtu un divas būciņas, jo es šodien nesēju tikai tos divas krosāns un Starbucks izdzēs. Bet un labi, tikko padzēdos kaut ko augstu, uzreiz daudz labāk palikt, tā kā iesim pār garajām tiltiņām un uzfilmēsim kādus smukus kadrus. Īstenībā es tikai paskatījos, ka pulkstenis ir tikai 12. What? Ja godīgi, es pat nezinu, cik es atbrauc. Es ja godīgi pat vispār šorīt, kad vienreiz paskatījos pulkstenī, kas pamodos. Bija 8.30. Tev sanāk, es arī praktiski uzreiz sataisījos. Jā, tā arī bija. Braucu uz kaukiņu. Uz cuikiņu. Sauc ir kā gribi. Un braucu šeien. Bet nu es tagad esmu kaut kādos ierakteņos. Cerams, ka neviens heitas man te nenoraks. Un nu prikiņi, tie, ko man jāiet augšā, te vēl man ir žogs priekšā, jo nu jāķipa jau te nedrīkstē nāk. Bet nu, ko darīt, man būs jākā pār žogam. Es esmu uz tiltu, te ir baigi silti, bet vispār paga. Kur es redzēju to zīmi? To pilsētu, kur es iebraucu. Kur viņi bies, bet nezinu. What the fuck, bet labi. Vai šī izskatās, ka man aiz muguras un nekā interesanti arī nav, tā ka tur nu jāies iet. Reāli, par cik eiro jūs te varētu ielikt? Jo no augstums ir diezgan. Es reāli nezinu, cik man būtu jāpiedāvā, lai es tur lieku lejā. Es būtu tā samīzies vienkārši. Bet no papratams, ka jāsūmas to izdarīt. Jo nu, ja tur nokrīt pareizi, tev palielu nekas nevar īsti notikt. Bet tas bailīgi toši būtu. Bet nu, ja tas leciens man pilnībā nosponsorētu mani drift projektu, es kaut arī trīs reizes lektu. Baigi šī jās trepis tur novēju un uzēju apakaļ augšu. Es nezinu, kas ir tur, bet kaut kādā atoma kodola erakcijas stācija. Es ceru, ka jūs dzirdējāt pareizi. Bet nestās skatos baudas skats, ka pilnīgi aizgājā garām, bet tipa tam sākumā, ko zība uzfilmē. Bet nu uzfilmēšu mažu galā, kā izskrāsas, tipa, nu, tipa pretējo pusi, kad tilts sākās šīreiz te. Starp citu,
Varbūt kāds domās, ja es vēl filmēju trešo video pa lielam pa Nīmegen, bet nu, es vēl katru reizi esmu citā vietā šitajā lielā pilsētā, piemēram, šī tilda vispār vēl nebija bijis. Un tīpā visu tur, kur es biju. Tā kā, nu, tik un tā ir ko paskatīties. Un pa lielam jau varētu mierīgi vēl kādu video uzfilmēt, bet nu, vai vēl būs tāda pa lielam atsevišķu video, es nezinu. Jo pa lielam viss, tagad jau pilsētas skats smukie, jau ikā būs safilmēt. Pārējais var teikt tikai parastais centrs, kur pilns ar ieliņām, visu kas tālīdzīgs. Es tikai gribēju te noiet lejā un iet tur. Es nemaz nevar. Nē, bo! Te ir šitā, te. Tagad bišķi pa zūms. Es domāju, ka tas ir parādās, lai ieķi pa cauri otrā pusē. Bet nē. Ko, brēķ? Jūs redzat to, ko es redzu? Outside gyms. Tu nopietni? Vēl prikals. Ar durvju gyms, jeb outdoor gyms. Tas ir mājās labākais, kas var būt. Man ir godīgi, es jau meklēju vietu, kur iet uz zāli. Vai es katru reizi gribēju būt uz šajā? Nu, baigi nē. Atradu kaut kādu parku. Un man atkal patīk tas, ka es vienkārši pat nezinu, kur es atrodos. Es vienkārši kaut kur tikai tie labu orientāciju, tur nevar apmaldīties un vismaz visu laiku atrodu kaut ko jaunu. Tas parks sauc Ester park. O, šis ir Ester park. Nē, es vēl sākumā būrs pazaudēju Ester park. Es pārgribēju iet, ja tur tā taisam, var es ieraudzīt ķipa te zāli un tā es sapratu, ka visi parks un gribēju atnākt. Ja tagad droši vien iešu kaut ko tur apakaļ un uz pilsētas puses, jo tā pilsēta ir tur, kur es parasti standārtā visu laiku staigājos. Man pēc visu jau sāk tikties, ka es zinu, ko es atrodos. Piemēram, kad es šurā pilsētā atbraucu, es prasīju, kur ir centrs, man parādīja uz vienu pusi, bet man likās, ka tur galīgi neizskatās, ka tur būs centrs. Es gāju uz otru pusi, un kas arī jāsanāk šī pusi. Un tikai pa lielam, jā, man vajadzēja būt drīz, kaut kur sēdžoši tālāk, kaut kur tur būt, jo tur, kur es jau biju. Bet jā, tur nekas interesants nav. Tā kā jāiet vienkārši apakaļ uz pa kreisi būs tur un uz pilsētas centru. Īstenībā es esmu pavisam citā vietā labo orientāciju, bet es pārgāju pārtim tiltam lielajam. Kur es jau esmu apakaļ, tipa, tās ir tas tilts, ka es jau esmu centrā. Šajā numuriņa samīcīga cilvēkiem no ko darīt. Tā parkā es Rīgā turēju zūpa restoranā stādā mūsu bija tāda trīs stūrāja numuriņa. Tāda gara no kartona un vislaik cilvēkiņas mīcīja un tāpēc viņa reāli bija galīgi izšķirā. Kroči, redzēju to manekenu? Viņš ir baigais varonis, viņš man uzdies, kas gāja garā, viņš jau zina, ka viņš pa galvu nedabūs. Esot šeit un darot reiz būvu, I'm feeling so cool, man. Būt nebūt šitie koki, blin, būtu tik labs skats. Ka nebūt šitais, būtu labs skats. Būt kā tie ir ziemā, bļet čista ziemā, prikols, ūdens, viss sniegu. Nu, labi, tur non-stopā kuģīšu braukā visā lielajā ķipa kravinieku. Bet nu ziemā, man liekas, ka tā arī varētu būt foršs skats visā pilsētā. Īstenībā te ir tik slepeni vietas, ka varētu piedomot nāsakārt kāsu.